Esiet sveicināti Drusvidas skolā. Šobrīd šī skatuve vēl ir pavisam tukša, bet jau pēc dažām dienām šeit būs kaut kas pavisam nebijis un neierasts. Esmu satikusi dažas no maskām, kas šobrīd rosās pa skolu. Iespējams, ka kādā no tām ir noslēpies kāds no taviem mīļākajiem skolotājiem. Vai esi gatavs atpazīt?